Pulkstenis ir 3 un šajā mirklī mēs esam šeit satikušies, lai tiešraidē kopā pulcētos un pievērst uzmanību Latvijas Bankas 2020. Gada monētai. Un laikā līdz 16.30, tātad līdz pulksteni pus5, mēs tiksimies ar māksliniekiem, kuri ir veidojuši dizainu monētām pagājušajā gadā un arī sumināsim gada monētu. Un šī attālinātā tikšanās ir veltīta ne tikai pagājušā gada monētām, bet arī tā būs diskusija par monētas veidu. Jautājumiem, kas allaž raisa interesi. Tāpēc arī tiksimies ar Latvijas Bankas monētu dizainas komisijas pārstāvjiem. Tāpēc es aicinu pievienoties šai tiešraidē ikvienu, kuru interesē monētu izveide Latvijā, kas aizsākās pirms 30 gadiem, un ar tām mēs esam kļuvuši arī ļoti labi pazīstami un slaveni arī pasaulē. Tāpat varu piesardzīgi arī šajā mirklī solīt, kā arī šīs sarunas laikā uzzināsim plānu un idejas par to, kādas monētas mēs varēsim redzēt jau šajā gadā un iespējams varbūt arī nedaudz tālākā nākotnē. Attālināti jūs uzrunāšu es, Ilze Dobele, un šai tiešraidē jūs varat sekot līdzi portālā lsm.lv un arī leta.lv. Bet ar saviem sarunu biedriem, tāpat kā jūs, es tikšos attālināti, un katrs no viņiem ir vai nu savā darba vietā vai mākslinieka darbnīcā, tāpēc vispirms iepazīsimies ar šīs dienas sarunas biedriem. Šīs dienas notikumā piedalās Latvijas monētu dizaina komisijas vadītājs no 1993. Gada, tagad komisijas loceklis, mākslinieks Laimons Šenbergs. Labdien! Un arī grafikas dizainers un kopš nesena laika monētu dizaina komisijas priekšsēdētāja vietnieks Edgars Zirgzdiņš. Labdien, Edgar! Sveiki! Sarunā piedalīsies un par savu pieredzi monētu veidošanā stāstīs arī pagājušā gada monētu dizaina autora mākslinieca Sandra Krastiņa. Labdien, un Sandra Krastiņa ir veidojusi dizainu monētai modernismam veltītu monētu. Tad piedalīsies arī dizaineri Beāte Šņuka. Labdien! Monētas tematika, kura veidojusi Beāte Šņuka, ir personīgā brīvība. Tad mūsu sarunai pievienojās arī tēlnieks Ivars Drulle, monētas Ventastega grafikas dizaina un plastikas autors. Sveicināts, Ivar! Jā, sveicināti! Un sarunā piedalīsies arī arhitekts Mārcis Kalniņš, Liepas lapas autors. Labdien! Sveic. Monētas tematikas izvēlē un tās izveidošanā ir iesaistīti daudzi eksperti un profesionāļi, un par to mēs noteikti runāsim arī nedaudz vēlāk mūsu diskusijā, bet vispirms par to, kura ir atzīta par gada monētu. Un atgādināšu, ka balstojums par izcilāko 2020. Gada kolekcijas monētu varēja piedalīties tajā ik viens notika no 22. Marta līdz 4. Aprīlim. Kura ir gada monēta. Un, lai gan aptaujas rezultāts mums jau ir zināms, līdz šim nav bijusi iespēja publiski to paziņot, tāpēc šo jautājumu lūdzu skaidrot Laimonim Šenbergam un arī publiski paziņot, kurš ir Latvijas Bankas gada monētas 2020. Gada ieguvējs. Laimon, lūdzu, vārds jums. Laimonim jāatstādz jūtu. Tā, tūlīt mēs nokārtosim tā, lai mēs Laimoni dzirdam. Laimoni, manuprāt, ka jums mikrofons ir izslēgts. Jā, jā. Tagad mēs dzirdam. Jā, lūdzu, jā. Vārts jums. Nu tā, jā, šis laiks ir ienesis arī izmaiņas mūsu gada monētas pasākumu norisē. Un tieši tā mums jau dažas dienas ir zinām šī monēta. Un man jāsaka, ka pagājušā gada monētas ir bijušas ļoti atšķirīgas. Ir atšķirīgas gan tematiskā ziņā, gan atšķirīgas mākslinieciskā un tehniskā izpildījuma ziņā. Un man šķiet, ka nu, balsotājiem nemaz nebija tik viegli izšķirties, par kuru monētu nobalsot un kura tad nu, būs tā viņa monēta. Bet nu, sabiedrības balsojums ir noticis un sabiedrības vērtējumā 2020. Gada izcilākā monēta ir ekoloģijai un tiešā pilsētas ekoloģijai veltītā monēta Liepas lapa. Un šīs monētas autors, monētas dizaina autors ir Mārcis Kalniņš. Mārcis gan dzīvo un strādā Parīzē, bet nu, var jau būt arī tieši tas, varbūt, ka Mārci, kas to zina,
ir ietekmējis arī Parīzes gaiss, ja, kas jau tur virmo kopš impresionismu laikiem. Bet nu, varbūt, ka tās ir Rīgas daudzās liepas, bet nu, droši vien, kad arī savu deva tas, ka Mārcis ir arhitekts. Bet nu, Mārcis jau pats to vislabāk zina, un es apsveicu Mārcis ar šo sabiedrības novērtējumu. Bet, nu, lai taptu monēta, protams, ir vajadzīgs arī, nu, lielākoties ir vajadzīgs tas plastiskais veidojums, ģipša modelis. Un ģipša modeli šai monētai ir izstrādājusi tēlniece Ligita Pranskeviča, kas jau ir daudz mūsu monētu plastisko veidojumu veikusi. Tātad apsveicu arī Ligitu ar šo atzinību. Nu, un jāsaka arī, kad Nacionālā mākslas muzeja eksperti ir novērtējuši, un nevienmēr tāji, bet šoreiz šis vērtējums ir sakritis arī ar sabiedrības balsojumu. Tā kā es vēlreiz apsveicu abus autorus, nu un ceru, ka arī tā sadarbība, veiksmīgā sadarbība, viņi varētu turpināties. Un, nu, tātad paldies par labi veikto darbu, nu, kam būs arī savs apstiprinājums. Paldies Laimonim Šenbergam par šo apsveikumu, un arī mēs tagad visi kopīgi tātad apsveicam Mārci Kalniņu. Jā, lūk, sveiciens Mārcim Kalniņai un Ligitai Franskevičai par šo monētas izveidošanu, kopīgo darbu pie tās. Un tagad lūdzu arī vārds Mārcim Kalniņam kā uzvarētājam un kā šīs gada monētas autoram. Mārci, kas jūsuprāt cilvēkus visvairāk ir saistījis liepas lapas veidojumā? Vai tā varētu būt pievērstā tematika, kas ir ļoti aktuāla? Varbūt pašas monētas formāts vai varbūt abi divi? Kā jūs to vērtējat? Nu, es domāju, ka tas varētu būt kopums ar visām šām lietām. No, forma noteikti, jo tā ir unikāla forma. Katra lapa jau ir unikāla un netik bieži arī ir monētas vispār ar lapas formu. Un patiesībā veidojot monētu arī sāku ar apaļu, bet tad beigās pārgāžu tādu stilizētu un tad pašās beigās izvēlējos tieši salīdzinoši tieši pārvērst liepas lapas formu izmēģināt. Un tēma, jā, tā ir tēma, manuprāt, ir ļoti interesanta, ļoti arī universāla, kas ir ne tikai Latvijā, bet visur pasaulē. Un visiem cilvēkiem būtībā aktuāls temats. Jā, paldies Mārci par jūsu komentāru, un mēs par liepas lapu vēl nedaudz runāsim, bet vēlos šeit atzīmēt arī jau Laimoņa Šenbergu pieminēto arī Latvijas Nacionālās mākslas muzeja izvēli un atgādināt varbūt arī tiem, kas tagad šajā mirklī mums ir pieslēgušies, ka arī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja nominācijā par pagājušā gada monētu ir izvēlējušies liepas lapu, un muzeja direktora Māra Lāce raksta un atzīmē lakoniski precīzi aktuālas tēmas konceptuālais risinājums un atzīstami, ka ekoloģijas tēmai veltītāja monēta tepusi domājot arī par vides saudzēšanu. Kalšanai ir izmantots pārstrādāts sudrabs, bet iesaiņojumam un arī informatīvajiem materiāliem otreizēji pārstrādāts papīrs. Tāpēc paldies arī visiem, kas balsoja un piedalījās balsojumā un izteica savu atbalstu un arī savu vērtējumu par autoru darbu. Un kopumā raugoties uz aizgājušo nu jau gadu 2020. Gadu, tātad mēs runājam par četrām monētām. Un Latvijas Bankas kolekcijas monētām allaži ir bijis ļoti daudz kas vienojošais, bet tajā pašā laikā ir bijis arī atšķirīgais, tāpat arī šajā gadā. Vienojošais ir vērtības. Atšķirīga mēdz būt gan to forma, gan aizvien jauni meklējumi, dažādu materiālu izmantošanā un arī idejas pārnesē, iespējams uz mazāko mākslas darbu formu monētu. Tātad vispirms par šo vienojošo. Vai jūs esat kādreiz arī aizdomājušies par to, kāda ir monētu tematika?
Tas ir veltījums vēsturei, mākslai, kultūrai, arī tādā plašākā izpausmē, kā arī dabai, videi, arī tikko dzirdējām ekoloģijai un cilvēciskām, vispār cilvēciskām vērtībām, kas mums visiem ir vienojošas un svarīgas. Un pirmā monēta, tāpēc, par kuru mēs runāsim, ir jau tikko pieminētā gada monēta Liepas lapa, un tajā ietvertā tēma ir vide, ekoloģija, daba, tāpēc vispirms, lai mazliet vairāk runātu par šo monētu, aicinu noskatīties mums visiem kopīgu video, kas ir veidots īsi pirms monētas izlaišanas. Cilvēks var domāt, ka svaigs gaiss nav būtisks, bet viņš jau elpo to svaigo gaisu un viņš ir tajā pilsētā un tas ir būtisks. Un, tā kā vide pilsētā, gaisa kvalitāte, vienkārši cik ir patīkami uzturēties, par to arī man šķiet mums ir ļoti jārūpējās. Lai ir tā dzīvība, lai ir tā daba arī pilsētā, jo bez tās tad pilsētā pazudīs dzīvība, pilsēta nebūs patīkama. Meklējot, kāda varētu būt tā monēta saistībā ar ekoloģijas tēmu, viena no pirmajām tādām attēliem, kas nāk prātā, tas vienmēr ir koks vai tieši lapa, kas ir daudzos simbolos, logo. Tas arī bija viens no tādiem pirmiem attēliem, kas nāca prātā. Kad bija tie meklējumi otrai pusē, viens skats, kas tā kā likās interesants, tā kā skats no putnu lidojuma, un kad tas savilkās kopā, būtībā, kad mēs skatāmies uz pilsētu no augšas, tad tās ielas būtībā ir tas pats, kas ir lapām tās dzīslas. Un ka tas būtībā ir līdzīga tā funkcija, ka lapā dzīslis pārvieto minerālu vielas un barības vielas kokiem, tad mums pilsētā arī ir ielas tas, kur mēs pārvietojamies. Jā, tāds lūk Māča skaidrojums arī vairāk par šīs monētas veidošanu un par monētas grafisko dizainu. Un jāsaka, ka otrā pusē redzamais pilsētas skats nav kāds nepazīstams. Tas ir visu mūsu Rīgas pazīstamais rajons, kurā, ja mēs arī dziļi ieskatītos, noteikti varbūt varētu atpazīt arī kādu pazīstamāku pilsētas un rajonu un arī šo te dzīslojumu ielu. Tāpēc atgriežoties pie sarunas ar Mārci Krastiņu, Kalniņus atvainojumu, un runājot jau arī par šo monētas dizainu vairāk. Mārci, jūs planētas un ekoloģijas tēmai esat pievērsies jau varētu teikt vairāk kārt, jo jūs esat autors inovatīvai monētai Zeme. Bet jūs esat arī arhitekts, un arī arhitektūrā ilgtspējība ir viens no šīs brīža aktuālajiem tematiem. Kam varbūt vēl jūs vēlētos veltīt savu redzējumu par šiem jautājumiem, par šo jautājumu tādu kopainu un varbūt tieši arī monētā? Pati tā ekoloģijas tēma, manuprāt, tā bija ļoti interesanta. Un tā pati tēma, manuprāt, ir ļoti, ļoti plaša. Un no šī monēta bija tieši ekoloģija pilsētvidē, bet manuprāt no šīs tēmas iespējams arī izvērst ļoti daudzas citas tādas kā apakštēmas. Un tas manuprāt būtu interesanti arī redzēt citos virzienos, kā šo tēmu attīstīt turpmāk. Vai jums varbūt kaut kas ir jau padomā konkrētāks? Konkrēts nav pagaidām. Bet jūs arī kā arhitekts noteikti domājat par šiem ilgtspējīgiem risinājumiem arī pilsētā un arī savā darbā. Kas jūs prāt ir šobrīd tā lielākā aktualitāte, par ko arhitektiem ir jādomā? Lielākā aktualitāte, vispār pēc būtības tas jau... Arhitektūrā šī tēma par ilgtspējību un ekoloģiju jau kļūst ļoti ar vienu aktuālāk, jo tiek izmantot ļoti daudzi resursi. Un ēkas arī tas ir kaut kas tāds, ko būvē desmitiem vai pat simtiem. Un tāpēc ir ļoti svarīgi šajā nozarē, manuprāt, pievērst īpašu uzmanību tieši šai ekoloģijai un ilgtspējīgai, un jau no paša, tā kā jau no koncepcijas procesa, arī taisa pēc skaitā būvniecības procesa, un arī kā tā ēka kalpos pēc ēkas pabeigšanas, kā tā kalpos tās iedzīvotājiem vai lietotājiem.
Paldies, Mārci, par jūsu domām, un paldies arī par paveikto darbu. Un daudzi no jums noteikti arī kādreiz ir domājuši par tematiem, kuri tiek atainoti uz monētām. Un pie tā strādā monētu dizaina komisija. Tāpēc tālāk nākamais jautājums būs Laimonim Šenbergam. Laimoni, katra gada monētām ir noteiktas dažādas tēmas, kurām mēs arī varam sekot līdzi, un skatoties daudzās Latvijas bankas kolekcijas monētas, mēs vērojam, cik dažādām tēmām arī banka pievērš sabiedrības uzmanību caur šīm monētām. Tātad katra gada monētām ir šīs dažādās tēmas, pēc kuru izvēlēšanas mākslinieki tiek aicināti piedāvāt savas noteiktās idejas. Vai jūs varētu nedaudz vairāk pastāstīt tieši par to, kā notiek komisijas darbs? Jā, nu, jāsaka, ka, lai būtu veiksmīgs mākslinieku darbs, vispirms jau jābūt arī veiksmīgam komisijas darbam. Un kad jau banka sāka kalt šīs kolekcijas monētas, jau 90. Gadu sākumā tika izveidota šī monētu dizaina komisija. Un kopš tā laika komisija jau ik pa brīdim varbūt ir pamainījusies, bet pamatu uzdevumi jau ir palikuši. Izstrādāt, ierosināt tēmas, kas ir būtiskas mums, un arī tēmas, kuras var mākslinieciski augstvērtīgi atrisināt. Un tas tad arī tas viens no komisijas pamatdarbiem, un komisija gan pati šādas idejas ģenerē, gan saņemam no sabiedrības dažādas ierosinājumus, dažādām institūcijām, nu un tad diskusija ceļā mums no diezgan daudziem dažādiem priekšlikumiem ir jāizvēlās tās tēmas, un lai viņas arī būtu pietiekoši atšķirīgas katru gadu, un kas ir varbūt aktuālākas, un tad nu notiek šī tāda, es teikšu, ļoti pat radoša diskusija, un nevienā viensēdē mēs to varam izlemt, kā mēs sagatavojam šos priešlikumus, kāda būtu kārtējo gadu programma, ko tad varētu dot arī bankas vadībai apstiprināt. Nu, un tad, kad šis apstiprinājums ir, tad jau var sākt strādāt pie katras konkrētās monētas. Nu, par cik gadā nu, nav vairāk par 5-6 monētām nekad, tad arī ir diezgan pamatīgs darbs, lai nu, tad izvēlētos tieši tās būtiskās tēmas uz kārtējiem gadiem, kas ir priekšā, lai viņas arī varbūt neatkārtotos. Nu, un vēl kas ir ļoti būtiski, par ko mēs diskutējam, lai šīs tēmas tomēr arī mākslinieki varētu vizualizēt, jo ne visur, kur ir ļoti labas idejas, var to arī veiksmīgi vizualizēt. Bet, nu, protams, liela daļa to arī tad ir mākslinieku darbs un mākslinieku nopelns, bet, nu, par to mēs arī diskutējam, kā tas būs vai nebūs iespējams, nu un tad tālāk jau tas ir uzaicināto mākslinieku ziņā, kurus tad uzaicina atsevišķi uz konkrētām tēmām piedalīties bankas konkursos. Jā, paldies par atbildi, un šajā mirklī tūlīt mēs arī atgriezīsimies vēl pie sarunas ar Laimoni, bet šajā mirklī gribētu arī iesaistīt sarunā Edgaru Zvirgzdiņu, un Edgar, kā mēs dzirdējām arī visi, tad darbs pie ideja izvērtēšanas ir daļa no komisijas kopējā darba, un ideja iesniedzējiem ir, protams, zinām šīs tematikas attēlojums. Tomēr interesants fakts, manuprāt, ir tas, ka jūs komisijā vērtējat idejas, bet nemaz nezinat šo ideju autors, tātad primārais ir izvērtēt to, kāds ir redzējums pēc šīs izvēlētās tematikas? Jā, tad mēs rīkojam slēgtus konkursus, kuros mēs uzaicinām māksliniekus, parasti kādus līdz 5 māksliniekiem, un šīs te, tā kā mēs zinām, kuri mākslinieki piedalas, bet mēs nezinām, kurš darbs ir kura mākslinieka, un reti rodas kādi pārsteigumi. Un tādā veidā mēs nodrošinām to, ka mēs primāri vērtējam, jā, nevis šo te vārdu vai pieredzi, bet to, kas ir atspoguļots, to, kā ir tikusi interpretēta šī te tēma un atbilstību šai te tēmai. Un tas, manuprāt, ir ļoti tāds labs veids, kā arī mums saglabāt šo te objektivitāti un atrast to labāko risinājumu, kurš citreiz ir vēl jātīsta tālāk, bet kuram ir vislielākais arī šis te potenciāls.
Jā, paldies par šo atbildi. Un Laimona, varbūt jūs varat nokomentēt, jūs jau pieminējāt par to, ka komisijai nākas vairākas reizes nereti izskatīt gan šīs idejas, gan risinājumus, gan domāt par to, kā, protams, šīs idejas tiks arī realizētas monētā. Un jūs pieminējāt vairākas reizes vārdu diskusija. Vai jūs varētu teikt, ka izvēloties, kura ideja tad būs tā gala ideja noteiktai tematikai veltītā, mēdz būt tiešām tādas radošas, karstas diskusijas, un varbūt ir kāda monēta, par kuru šīs diskusijas ir bijušas īpaši tādas radošas un kaismīgas? Nu, man šķiet, ka izvērtējot jebkuru konkursu, jau ir pietiekoši daudz diskusijas, bet nu, konkursu mums ir bijis šajā laikā tiešām ļoti daudz, un ir jau viss jau atkarīgs arī no tā, kādus darbus ir iesnieguši mākslinieki, cik tie darbi iesniegti, un parasti jau viens mākslinieks iesniedz vairākus darbus, ne tikai vienu vai pat divus, vēl vairāk. Nu, un tad, protams, ir bez diskusijām tu nevar iztikt. Un ir kādreiz arī tā, kad uzreiz ir redzams, ka jā, šis ir ļoti labi atrisināts darbs, un visticamāk, tur varbūt vairāk nemaz daudz diskusijas nebūs, bet nu, mums ir bijuši gadījumi, ka mums ir ļoti daudz diskusiju, interesantas diskusijas, un pat pretēji, teiksim, vērtējumi, un tā, un mēs esam arī kādreiz lūguši, tad pēc pirmās kārtas māksliniekus varbūt savu darbu paturpināt, vienu vai divus vai trīs māksliniekus, un tad vēl nākošajā kārtā tad izšķirt pēc šī darba paturpināšanas, kurš tad būs tas tīri izvēlētais darbs. Tā mums ir bijis nevienai vienmonētai. Mm-hmm. Varbūt jūs kādu arī gribētu pieminēt, vai tas, lai paliek jūsu diskusiju noslēpums? Es te redzu Sandru pretī tieši, ja? Sandra pati varbūt nepiedalījās šajās diskusijās, ja? Arī kādreiz dizaina komisijas locekļi veido monētas, piedalās konkursos, tad, protams, viņi jau nu nevar izvērtēt to, bet bija tieši tā iepriekšējā gada monēta, un mēs jau arī sapratām, kad izvēloties šo te 60. Gadu mākslu, teiksim, kultūras vērtību veltītu monētu, un nu, nebūs viegli to risināt. Nu, un šeit bija arī tāds vairākas divas kārtas, ja, un kurās Andra ļoti daudz, man liekas, projektus izstrādāja, man liekas, reti, kad ir kāds tik daudz projektus izstrādājis, kamēr bija tas gala variants, un ko jūs te tagad redzējāt, un kas tiešām ir ļoti veiksmīgs. Un tieši atbilstoši pēc būtības šim laikam, kas to laiku raksturo. Liels paldies par šo komentāru, un mēs noteikti par Sandras Krastiņas monētu runāsim, un pilnīgi noteikti tagad mums ir vēl tāda lielāka intriga, kādā veidā tad tas viss ir realizējies, bet vēl pirms tam pievērsīsimies citai monētai, un proti tātad 2020. Gads visiem mums ir bijis mūsu dzīvē pieredzē ienesis negaidītas pārmaiņas, nepieredzētas pārmaiņas, un šim gadam ir veltīti daudz dažādi epiteti arī par pārmaiņām un par to, cik dažādi mēs paši šajās pārmaiņās jūtamies un kā tas ir saistīts arī ar mūsu personīgo brīvību. Tāpēc personīgā brīvība ir monēta, kuras autori izvēlēsies simboliski attēlot arī ideju, ka mūsu brīvība beidzas tur, kur sākas cita cilvēka tiesības. Pagājušā gada personīgā brīvība, tiesības un arī atbildība mūsu visu par citiem ieguva pilnīgi citu nozīmi, nekā tas varbūt bija līdz šim 2020. Gadam. Un šo monētu personīgā brīvība ir veidojis jaunā dizainera Beāta Šņuka, un vispirms arī aicinu jūsu uzmanību pievērst video stāstam par Beātas darbu. Bija jāpieiet tai visai idejai diezgan abstrakti, un ko banka izdarīja, kas bija ļoti fantastiski, bija aicināt jauniešus uz diskusiju, kas tad īsti ir personiskā brīvība tieši šajā laikmetā, neraugoties atpakaļ uz kaut kādu vēsturisko kontekstu. Un jo vairāk tas temats tika aprunāts, jo vairāk robežas ieguva šis te it kā vārds brīvība kļuva ierobežots.
Un ir no tādiem interesantākajiem citātiem man likās par to, ka personiskā brīvība beidzas tur, kur sākas cita cilvēka tiesības. Tā doma ir tāda, ka tanī mirklī, kad katrs cilvēks pacēl šo monētu, tas pirmais skats uz šo monētu katram ir savādāks. Tie atspulgi, gaismas, vai viņš ir iekštelpās, ārtelpā, vai kas tieši atspīd šajā monētā, veido pilnīgi katram savu citu pieredzi, kas savā ziņā simbolizē tā ļoti poetiski to personiskās brīvības, to tieši personīgumu. Un tad es tā kā pārgāju, tāds atspīdums ir ļoti labs veids, kā nokomunicēt to abstrakto daļu. Un es vēlējos viņai tomēr pievienot arī tādu kaut kādu tveramu, nu tādu kā ziņu stāstu. Man personīgi tieši iepatikās doma par kaut kādā ziņā to ģeometriju, jo šis varētu simbolizēt tieši tās robežas, ko mēs velkam, lai izveidotu brīvības sajūtu, šo te kontrastu radīt. Tas rezultējās reversā, aversā, kuri ir dažādi, bet viņam ir viens konkrēts elements, kurš abās pusēs ir simetriski vienāds. Novietojumā, manuprāt, sajūtas ir tieši tās pašas, kas tad īsti ir tā personiskā brīvība katram, bet kas ir mainījies noteikti, ir tas, ka mēs dēļ dažādiem ierobežojumiem vai dažādiem aicinājumiem un vispār tādu savā ziņā tādu ārēji savādāku vidi esam spiesti pielāgoties. Un šādā veidā, kas notiek, ir, ka mēs izjūtam to personisko brīvību stiprāk nekā pirms tā. Jā, lūk, uzklausījām Beātes stāstu video ierakstā, bet Beāte ir pievienojusies, protams, arī mums šeit mūsu diskusijā un ir tiešraidē. Un Beāte, kā jūs tagad raugāties uz šo monētā ietverto ideju, kad joprojām mēs visi piedzīvojam zināmus ierobežojumus brīvībai savai personiskai, katrs varbūt to izjūt savādāk un katrs uz to raugās savādāk, tomēr tas jēdziens joprojām ir aktuāls? Es domāju, ka īstenībā jēdziens ir aktuālāks nekā pirms gada, jo pats monētas ideja jau bankai bija visticamāk izstrādāta 2018. Gadā, monēta tapa 2019. Gadā un fiziski tapa šajā, teiksim tā, 2020. Gada noslēgumā. Un kas ir svarīgi, ka toreiz arī šī te jau video materiālā minētā diskusija ļoti izgaismoja to, ka diskusijas sākumā visi īstenībā varēja vienoties par šīm te pašsaprotamajām vērtībām, kas ir iespēja doties, kur tu vēlies, kad tu vēlies, ar ko tu vēlies, cikos tu vēlies un tā tālāk. Un tad šajā laikmetā mēs ļoti labi visi pieredzējām gada griezumā, kā šie te pamati, ko mēs visi varam pateikt, ka plus mīnus visiem ir vienādi, ir tā bāze, un es domāju, ka tas svarīgākais, nekas nav mainījies, mēs saprotam šo jēdzienu tieši tāpat, bet savā ziņā jāsaka, ka sabiedrība bija aizmirsusi šo te pašu pamatu, kā mēs bijām jau pieraduši, ka tas ir pašsaprotams, ka to nevar atņemt un ietekmēt, bet pagājušais gads parādīja pretējo, ka tas ir būtībā viens lēmums un pāris stundas un ir pilnīgi cita kārtība. Jā, paldies, Beāte, un mēs arī redzējām šajā video stāstā dažādošos meklējumus tieši grafiskajam dizainam un kādu varētu būt šie risinājumi, un arī, manuprāt, ļoti precīzi bija izskaidrot šis redzējums, kādā veidā gan atspīdums noteikti reflektē kādas arī mūsu pašu domas sajūtas, gan arī šīs skalnes. Kā varbūt jūsu domu biedri uztvēra jūsu risinājumu tieši šim grafiskajā izpausmē monētē? Kādu jūs saņēmāt atsauksmes? Nu, es teiktu, ka pirmā lieta tāpat cilvēkiem ir tās emocijas, patīk, nepatīk. Un tad lielais vairums tādā veidā arī skatās uz vairāk, principā, visu apkārt. Un tad jau tālāk analizējot vai ideju vai kas, un tad attiecīgi cilvēkiem var rasties vēl kāds viedoklis. Kādam likās varbūt sākotnēji ļoti drosmīgi, tik daudz pārklājumu, krāsas, šie te spīdumi, matējumi vienā, bet tāds droši vien tāds arodā pārstāvjā līdzgaitnieka komentārs, kas man ļoti patika, bija, ka monēta atgādina gluži vai dārgu izsmalcinātu rotaslietu. Un man šis salīdzinājums ļoti saskanēja ar to, principā rezonēja ar to ideju par personisko brīvību, ka arī šis ir kaut kas tāds ļoti smalks katram, ļoti personisks, ļoti īpašs. Tā kā man tā fiziskā
tas fiziskais apraksts par šo dārgo smalko rotaslietu un tādu tiešām katram privāti, varbūt nevizualizējumu, bet tādu smalku un filigrānu sajūtu, kas mums ir, kad, ko mēs uzreiz jūtam, kā kaut kādas robežas tiek šķērsotas. Tikai tas droši vien bija tāds nu, tāds man viss tuvākais un tāds, nu, tāds wow moments, kad tādā veidā nokomentēja to monētu. Jā, liels paldies, tiešām tāda sajūta, kā nu, tāda brīvības skaldņu apskatīšana, ja dažāda, un tā kā varētu teikt, kā dimanta vai ne, slīpē, un tad arī šeit mēs dažādas šķautnes varam saskatīt gan sevi, gan arī pārējos. Paldies, Beāte, es domāju, ka arī turpmākajos jautājumos mēs varēsim apmainīties arī ar viedokļiem un diskusijām, bet vēl pievēršoties par monētu dizaina komisiju, jāsaka, ka tajā vienmēr ir apvienojušies dažādu nozaru cilvēki, tātad pašā komisijā ne tikai mākslinieki, bet arī zinātnieki, arhitekti un citu jomu pārstāvi, un tā jāmin arī tādas personības kā Imants Lānsmanis, arī Vairvīķi Freiberga, savulaik arī Jānis akadēmiķis Jānis Stradiņš, Ilmārs Blumbergs un Imants Ziedonis. Un kā jau arī sākumā iesākot mūsu šīs dienas notikumu, pieminēju, ka komisijai nesen ir pievienojies dizaineris Edgars Zvirzdiņš, tāpēc nākamais jautājums būs Edgaram, un jautāšu Edgaram jautājumu tieši par šo profesionāļu piesaisti. Šobrīd mēs esam jau pieminējuši divas monētas, un kā dzirdējām, tad vienas monētas autors ir arhitekts, otrs ir dizaineri, un vēl arī citi speciālisti un profesionāļi savas jomas mākslā ir bijuši iesaistīti pie monētu grafiskā dizaina autoru kolektīva. Cik daudzi varbūt ir un cik dažādi profesionāļi ir bijuši iesaistīti, jo manuprāt, tas tiešām ir ārkārtīgi interesanti. Jā, tas ir interesants jautājums, un ja mēs skatāmies tad uz to monētu sarakstu, tad nu, monētu autori pārstāv diezgan daudz un dažādas mākslas, dizaina un nozares. Kā var minēt, tad nu, starp mākslas nozēm ir gan glezniecība, grafika, tēlniecība, kā arī pirmīt uzgaidāmajā telpā mums runājot, mēs arī dzirdējām, ka arī audumu māksla, tekstilu māksla ir starp pārstāvētajām nozerēm, un starp dizainu ir gan produktu, gan interjeru, gan grafikas dizains, un kā arī minējām, arī ir gan mārcis, gan vēl viens arhitekts mums ir starp, Arnis Kleinbergs ir starp arhitektiem. Un pāris monētas ir arī veidojuši bērni, kuri vēl nepārstāv nevienu jomu, tikai tīru radošumu. Tā kā viņiem mēs vēl nepiezīmējam nevienu jomu. Jā, bet vai šāds veids ir, nu, zināms, arī citur pasaulē, citās valstīs, vai to Latvija savā ziņā varbūt ir neparasta un unikāla? Jā, tādā ziņā Latvija ir unikāla, jo nu, lielā vairumā mēdz būt atklātie konkursi, bet tur nav šāda te organizēta monētu dizaina komisijas darbība, kur mums Latvijā tomēr tie ir nu, ļoti augsti vērtēti cilvēki, kas tur ir savākušies ļoti kritiski, kas ir ļoti labi. Un ja citur, teiksim, ir šādi te monētu dizaineri, kas ir piesaistīti kaltuvēm un vai mākslinieki, kas tikai kaltuvēs darbojas, tad mums ir tas jā, prieks sadarboties un izvēlēties atbilstošākos autorus katras monētas tēmai. Un tos tad mēs atlasam līdz tiem pieciem autoriem un savu atlases to lēmumu balstam gan uz autoru pieredzi, darba estētiku un spējām strādāt ar attiecīgo tematu. Un tādēļ mums ir jā, arī diezgan asas un interesantas diskusijas par to, kurš ir atbilstošākais mākslinieks katrai tēmai. Un mēs jau arī pieminējām to, ka idejas tiek iesniegtas konkursos un slēgtos konkursos, bet ir arī šie atklātie konkursi, ko arī jūs tikko pieminējāt, un tieši atklātie konkursi, kā arī mēs sarunā pirms šīs diskusijas noskaidrojām, ir nereti nesuši tieši jaunus māksliniekus, jaunus speciālus, savas nozaras profesionāļus, kuri ir pārsteiguši ar savām idejām, un kā es saprotu, tad arī tikko, ar kur mēs runājām dizaineri Beāte Šņuka, arī bija tā, kura sākumā ar vienu ideju startēja atklātā konkursā tika pamanīta un tālāk jau viņai pēc tam jau bija konkrēts piedāvājums veidot kādu pavisam jau konkrētu monētu. Vai tas tā arī kādreiz ir tieši, ka šie atklātie konkursi ir tik nozīmīgi jaunu ideju piesaistē?
Jā, un nu, es varētu minēt, ka starp atklāto konkursu uzvarētājiem ir gan Beāte, gan Mārcis, gan jau arī plašāk zinām mākslinieki Artūrs Anauts un Paulis Liepa. Un šogad arī apbalvojumu saņēma modes dizaineri Dani Jasinkeviča. Un kuriozi mums sarūpēja Kriša Salmaņa iesniegtie darbi, kuri raisīja ļoti spraigas diskusijas par balvu sadalījumu, un beigās, atverot konvertu, izrādījās viena autora darbi, kas mums, mums visas pārņēma smieklu vētru pēc tā, cik ļoti mēs spraigi diskutējam par šo uzvarošo darbu. Un es teiktu, ka atklātais konkurss ir saistošs veids, kā pieteikt sevi monētu dizaina komisijai, un iekļūt monētu dizaina apritē, jo nu, pamatā mēs tomēr izvēlamies starp mūsu tiem jau sarakstu ar māksliniekiem, ar ko mēs strādājam. Protams, izvērtējam kādas tā kā ienākšanas no malas, bet vislabākais veids, kā savas spējas parādīt un pieteikt, ir šī dalība atklātajā konkursā. Paldies par šo atbildi, un tev arī Edgars nedaudz iezīmē to, ka mēs varēsim runāt arī par šī gada monētām, un kā es saprotu, arī šis pēdējais komentārs vairāk bija saistīts jau ar to, kādas monētas mēs varēsim redzēt šajā gadā, bet par to tiešām vēl nedaudz vēlāk, tāpēc, jo tagad pievērsīsimies vēl vienai monētai, kas ir bijusi pagājušā 2020. Gada monēta, un proti monēta, kuras tēma ir saistīta tieši ar mākslu. Māksla, protams, ka ietekmē sabiedrību, ietekmē arī cilvēku domas, un modernismā veltīta monēta ir viena no pagājušā gada četrām monētām, un tās autora ir māksliniece Sandra Krastiņa. Un arī vispirms aicinu ielūkoties video stāstā par monētas tapšanu. 60. Gadi iezīmējās ar laiku, kad ir beidzies Staļina represija laiks, un sācies tas 50. Gadu otrā pusē saucamais Hruščova atkusnis. Pavērās dzelzs priekškars, tika radīti darbi, kas sasaucās ar to lielo pasaules kustību, var teikt pēdējo lielo stilu, kas bija vienots visā pasaulē 60. Gados, un tas ir modernisms. Vēlējos parādīt to laika kopīgumu gan arhitektūrā, gan porcelānā, gan grafiskajā dizainā. Tā nav monēta par katru autoru atsevišķi. Gunārs Kirke grafiskajā dizainā un Latvijas mākslas mantojuma kontekstā, var teikt, ir tā kā modernā grafiskās dizaina valodas tēvs. Ulds Razums, perfekts un brīnišķīgi nozīmīgs mākslinieks Latvijas grafiskā kultūras ainā. Zina Ulsti porcelānā, viņa bija zvaigzne porcelāna pasaulē. Uzstādījuma virzība uz jauna laika, modernas dzīves tendencēm. Ja mēs runājam par Latvijas modernismu arhitektūru, Marta Staņa, viņas vārdi jau mēs zinām visi ar Dailes teātri. Latvijā nav ne laikmetīgā mākslas muzeja. Un tad var novērtēt, cik vērtīga ir šī Latvijas bankas monēta. Mums ir jāzina, kas mēs esam. Jā, lūk, tāds Sandras Krastiņas arī video stāsts par ieceri un par paveikto pie šīs monētas. Sandra, jautājums jums. Jūs esat labi pazīstama māksliniece ar saviem lielformāta mākslas darbiem. Tomēr mēs jūs pazīstam arī kā vairāku monētu autori, un dažas no tām, tātad viena ir Jāņa Jaunsudrabiņa Baltajai grāmatai veltītā monēta un Janim Rozentālam veltītā monēta, uz kuras redzam gleznas princese ar pērtiķi reprodukciju. Kāda ir bijusi jūsu pieredze līdz šim tātad darbā ar šīm vairākām monētām veidot mākslas darbu tik mazam formātam, pretēji tam, ka jūs esat lielformāta māksliniece glezniecībā? Tā, Sandra, es atvainojos, mikrofons mums nav dzirdams. Jā, mirklīti tūlīt pagaidīsim, tā mēs šajā laikā visi mēdzam saskarties ar dažādām tehnoloģiskām pauzēm, jo jā, dažādas platformas ir, kurās mēs strādājam, un mikrofons, manuprāt, jā, pašā maliņā tieši tā, jā, tūlīt mēs jūs dzirdēsim, vēlreiz uzspiediet uz to mazo ikoniņu, un tad jau būs.
Tā, ja mums varbūt šajā mirklī neizdodas ar Sandru sazināties, bet mēs tūlīt iesim uz priekšu, un tad mēs es noteikti domāju pie Sandras stāstu atgriezīsimies, un tad arī Sandra varēs nokomentēt šo savu darbu un arī panākt to risinājumu. Bet varbūt tā, kamēr mēs arī gaidām Sandru, Edgar, tad jautājums jau arī tas, ko es vēlējos Edgaram Zvirzdiņam uzdot pēc sarunas ar Sandru, ir par to, kur varbūt ir šī smalkā nianse un spēja plašu ideju, plašu ieceri pārnest tik smalkā darbā un kā monēta un mēģināt to tiešām attēlot ar visu šo ideju, ar visu vēstījumu, kas nebūtu nav viegls uzdevums? Jā, tas nebūtu nav viegls uzdevums, bet daļēji jau mēs monēta dizaina komisijā par to parūpējamies. Jo pirmais, teiksim, pirmais slānis šim uzdevumam ir izvēlēties tēmu, kura ir attēlojama, atspoguļojama šajā mazajā formātā. Un te nāk mums par labu tas, ka mūsu komisijas locekļi ir arī pieredzējuši mākslinieki, un arī mākslinieki, kuri ir veidojuši monētas. Tādēļ tas, tā kā, nu, tās tēmas jau mēs atlasam tādas, kuras ir pietiekami pateicīgas šim te mazajam formātam. Un tad nākamais jau ir tas, ka mākslinieks strādā apzinoties to monētas izmēru, apzinoties tā kā, ka ir jāveido gan šī te, teiksim, zīmējums priekš, gan viens pret viens tiem 35 mm vai citreiz pat mazākām monētiņām, kā vienai no nākamajām, kas mums iznāks. Jā, tas zīmējums priekš tēlnieka atkal ir 15 vai 18 reiz 18 cm. Un tādēļ, nu, zinot izaicinājumus, mēs visi esam profesionāļi un zinot to, mēs tad arī strādājam ar to apzinoties tā kā šo, ka mums ir jāstrādā ar monētas formātu un tā ir tā bāze. Un, Edgar, varbūt vēl jautājums par to, kad arī šīs ieceres idejas pārnesē vai te izvēloties gan tematiku, kurai konkrētā monēta būs sasaistē ar ideju, varētu būt sasaistē arī ar pašas monētas formu, kura kādreiz arī, piemēram, nu, protams, gleznas formātā, ja mēs pieminam tikko Sandras Krastiņas veikto darbu pie Jaņa Rozendāla gleznas, vēl pati glezna vai tās pārnese nosaka šo formu, tātad kur varbūt arī šī forma palīdz māksliniekam, monētas grafiskam dizaina autoram, vai varbūt kādreiz atkal tieši tā ir jāmaina? Nu jā, nu tad tā forma jau ir ļoti saistīta ar to, ko mākslinieks nu, vēlas ar viņu ideju. Tādēļ tā forma nu, pamatā jau nāk no mākslinieka. Komisija nu, nesaka, ka rekur jums ir aplīša forma, bet mums vajadzētu kantainu. Tas tomēr nu, ir pietiekams, tas formāts ir pietiekami saistīts. Un, nu, atceroties arī, ka mana dalība vienā no atvērtajiem konkursiem, vienā no apgrozības monētu konkursiem, nu, es atceros ar kādu pārgalvību, es iegāju tajā konkursā un cik man likās, nu jā, nu, tas taču tas pats, nu, teiksim, logotipa dizains, ja, nu, tad nu, jābūt mazam un spēcīgam, bet tu diezgan ātri saproti, ka tas formāts, mazais izmērs ir nāk ar saviem izaicinājumiem, un tieši tādēļ arī tā pieredze, teiksim, nu, jo vairāk monētas tu uztais, es domāju, jo tu arī labāks kļūst. Tur tomēr tā ir sava specifika. Jā, paldies, Edgar, vai Sandra ir varējusi mums pievienoties? Sandra šobrīd tomēr blakus kamerai, tur tas mikrofoniņš. Sandru, jā, Sandru no. Redz, bet pagaidām vēl nedzird. Labi, es domāju, ka mēs jebkurā gadījumā iesim šobrīd mūsu sarunā uz priekšu, un es ļoti ceru, ka mums izdosies arī atkal sadzirdēt arī visus dalībniekus. Un tad nākamā monēta, par kuru es vēlētos arī runāt un pievērst jūsu uzmanību, ir monēta ar fotoluminiscējošu apdruku Ventastega, un šāda veida monētas dizains Latvijā līdz šim vēl nebija īstenots. Tādas ir
veidotas, piemēram, Kanādā un arī Austrālijā. Un pirms es uzdodu arī jautājumu, un jūs vairāk iepazīstieties arī ar šīs monētas dizaina autoru, lūdzu noskatīsimies arī video. Tieši šeit, šajā teritorijā, ir notikusi jūras radību iznākšana ārā uz zemes. Viņi ir atstājuši pēdas, ir saglabājušās fosīlijas iežos, kur patiešām redzams šīs radības. Pasaulē zināmākā Latvijas tāpat vairs nav zivs un vēl arī nav īsti rāpuls. Tas tāds starposms, kad to atrada Ventas krastos, jā, šīs radības vārds izskanēja visā pasaulē. Tas risinājums tāds, ka jā, ka viņa jau vien ārā no ūdens, viņa apskalo viļņi, viņa jau ir arī jau purns un nosacītās ķepas jau uz zemes, un viņa jau skatās, kas tur noteikās ārā. Mēs redzam šo otro pusi skatoties, cik miljoni gadu ir sena šī radība. Dienas gaismā skatoties uz monētas, mēs redzam šo Ventas radību, bet gaismu izslēdzot, mēs redzam tikai tās skeletu. Jā, lūk, tāds video stāsts par šo neparasto monētu ar tādu pavisam neredzētu risinājumu šeit arī pie mums Latvijā. Un tāpēc tagad aicinu mums sarunai pievienoties tēlnieku Ivaru Drulli. Un jautājums, Ivar, jums kādas varbūt vai kuras monētas ar tādu fotoluminiscējošu apdruku jūs pirms tam bijāt pētījis, lai piedāvātu tieši šādu risinājumu? Jā, tas stāsts bija ļoti interesants, kā tas viss sākās. Es biju izpētījis, ka ir šādi risinājumi tieši Kanādai, un tas bija pagājušā gada pavasarī, martā. Jā, un es pasūtu vairāk šādas monētas ar luminiscējušo pārklājumu no Kanādas, un interesanti, ka tas bija tieši Covid pirmais trakais vilnis, un Kanādas pats apstājās, vairāk nestrādāja tajā brīdī. Un aizsūtīja šis monētas atpakaļ pārdevējam. Un pārdevēja ziņoja, ka viņš atsūtīs man šīs monētas, kad vilnis beigsies, bet viņš man apsolīja, ka sūtīs tajās pašās aploksnēs, jo tur bija tāda ļoti interesanta jauna zīmola, kad pasts nestrādā vīrusu dēļ, un ja, tas tā kā jo aploks vien jau ir kā kolekcijas vērtība. Un tad es atceros, ka man viņš pēc mēneša atsūtīja, un man jau bija vēl zīmola virsū, ka Kanādas pasts ir atsācis strādāt. Renvārds sakot, man atnāca luminiscējušās monētas no Kanādas, aploksnes bija nozīmogots krustām šķērsām gājuši tur patpakaļ, un tā bija man pirmā saskarsme ar luminiscējošā monētām, bet jā, es tiešām tumsā pārbaudīju dažādos veidos, viņas skatījos, un tad vēl bija laiks mums izšķirties tieši par tehnisko risinājumu, un es sapratu, ka patiešām šī lieta strādā. Un ņemot vērā arī šo video stāstu, kurā mēs redzējām, ka tur dabas muzejā tiek turēts rokās tāds šī radība, laikam, kuras arī prototips tad ir mēģināts attēlot uz šīs monētas. Un tas ir laikam noteikti tieši saistīts arī ar jūsu interesi par šāda veida, vēl pat ne dzīvniekiem, tiešām radībām, jo jūs ar to arī bijāt tiešām strādājis arī dabas muzeja nepieciešamībā un kolekcijai. Jā, tas bija sena, šim stāstam ir sena vēsture, jo jau gadus 11 atpakaļ dabas muzejs mani pieaicināja kā ekspertu, lai palīdzētu rekonstruēt fosīlijas, kas ir muzeja kolekcijā. Viņiem kolekcijā ir gan bruņu zivs, gan dažādi rāpuļi, 400 miljonu gadu veci, 300 miljonus gadus veci, un viņiem vajadzēja tēlnieki, kas spēja vizualizēt šīs saspiestās drupačas, kas ir viņiem stāv kastītēs uz vatas ļoti vērtīgas, un tad es strādāju pie tām, un šajā procesā es iepazinu to, ka patiešām viņu kolekcijā ir ļoti, ļoti vērtīgi eksemplāri, un ka viens no tiem ir tiešām rāpuls, kas varētu būt viens no pirmajiem, kas ir sācis rāpot pa zemi un iznācis no ūdens ārā. Un tad es tā runāju ar dabas muzeja ekspertiem un patiešām izrādās, ka Latvijā, katrā ziņā šajā reģionā ir notikusi jūras radība izcelšanās uz sauszemi. Un tas ir unikāls fakts vispār pasaules vēsturē. Man tas likās tik svarīgs un par to tik maz zin, kad es diezgan ilgi
mūsu Latvijas Bankas dizaina komisijai pilināju šo ideju, ka mums vajadzētu šādu monētu, ka tas būtu ļoti interesanti. Un neviens īstāvā sākumā neticēja, bet man tad laika gaitā izdevās pārliecināt kolēģus, un tad viņi man deva, un teica, nu tad divar pamēģini. Un tad es pamēģināju. Jā. Un šīs monētas, kuras mēs jau pieminējām no Kanādas, nu, es, piemēram, ieskatījos, ka arī dažas no tām, kuras es redzēju, arī ir veltītas vai kādiem dinozauriem vai kādiem arī senākiem dzīvniekiem, tātad varētu teikt, ka arī šī fotoluminescējošā apdruka savā ziņā ir kā risinājums, lai parādītu mazliet tādu laikmeta nu, garu šo fosīliju atainojumu, vai tas arī bija varbūt tieši šis elements, kas palīdzēja izšķirties par to risinājumu? Nu jā, kādā ziņā to es sākumā nezināju, ka ir jau šādi risinājumi, tas tikai laika gaitā es redzēju, ka eksistē arī tādi varianti, bet mūsu variants bija savādāks un tehniski pavisam unikāls, jo tie skeleti, kas ir citām valstīm, viņi ir uzdrukāti uz plakanas monētas, kas ir diezgan vienkārši, ir plakana virsma un ir fotoluminescējoša apdruka, bet mūsu izaicinājums, mūsu unikalitāte ir tajā, ka šis fotoluminescējošā apdruka ir uz telpiska veidojuma, kas ir pavisam savādāk, jo uzrakāt uz telpiska modeļa, ir, tas ir pavisam cits stāsts, tas ir nākamais līmenis, tas jau ir, tas ir nevis braukāt kā ar parasto mašīnu, bet jau braukāt kā ar formulu, tur ir ļoti, ļoti daudz svarīgas smalkas nianses. Mm-hmm. Jā, un tad mēs kopā ar Laimoni mācījāmies braukt ar formulu. Ļoti interesants salīdzinājums un droši vien tieši šī mācīšanās ar formulu un braukšanas tehnikas apguva mācoties ar formulu braukt ir tā, kas noteikti atšķir arī jūsu darbu pie līdzšinējā realizējuma monētām tādām, kā es arī teikšu mūsu skatītājiem, ka Ivars Drūli ir veidojis arī monētu dizainu Ainažu jūras skolai vai Rīgas pilī 500 un tas arī, protams, ir dažādas pieredzes, kuras tagad var salīdzināt, cik dažādas darbs bija pie šīm monētām un pie šīs konkrētās Ventestegs, vai ne? Jā, un laika gaitā es esmu sapratis nu, tās mazās smalkās nianses, ko es nekad līdz šim nebiju zinājis, piemēram, divu veidu matējums, trīs veidu matrējums, dažādi reliefi, un te šeit ir tik daudz mazas smalkas lietiņas, un es šo pieredzi varēju Ventestegā izmantot, piemēram, šeit ir gan rāpuļu faktūra, gan jūras faktūra, gan smilšu faktūra, un sudraba attālot katru šo faktūru kaut kā savādāk, tas ir ļoti sarežģīti, un tāpēc, jā, šo dažu 4-5 monētu pieredzi man tā ļāva daudz drošāk justies, es jau sapratu, kā tas izskatīsies sudrabā, jo to ļoti grūti pateikt, kā viļņi sudrabā iztīsies pēc viļņiem, vai iztīsies vienkārši pēc putras, piemēram, vai kaut kā tāda. Jā, paldies par ieskatu arī šajā niansētajā darbā un arī šajā niansētajā izpratnē, kur mēs varam gan redzēt ar aci, gan arī varam, protams, arī sataustīt, tad, kad mēs uzdrīkstētos šo monētu paņemt rokās, bet kā mēs arī labi zinām, tad ļoti bieži arī šādām kolekcijas monētām cilvēki pat nemēdz pieskarties tās saudzē un lolo, un tās ir daļa no cilvēku kolekcijām. Paldies, Ivaram, un es ceru, ka šajā mirklī mēs varam atgriezties pie modernismam veltītās monētas. Un man prieks uzrunāt vēlreiz mākslinieci Sandru Krastiņu. Un Sandra, tātad jā, mēs noskatījāmies pirms neilga brīža šo video stāstu par jūsu veidoto grafikas dizaina monētai, kas ir veltīta modernismam. Un runājot par to, ka jūs esat mākslinieci, kas ir pazīstama ar lielformāta darbiem, cik jums ir nu, bijusi šī pieredze darbā ar monētām atšķirīga, jo šis ir tāds viens no smalkākajiem un mazākajiem mākslas darbiem. Nu, vispirms varam mēģināt, vai mani dzird? Jā. Cik labi! Jā, tas tiešām ir ļoti labi. Tātad, jā, es esmu gleznotāja, un es gleznoju ar lielo otu, jeb pat ar slotu. Bet, ziniet, katram mākslas darbam ir kāda esence zīme, ko var formulēt ļoti kompakti. Un manā tajā monēta pieredzēs es strādājusi gan ar Rozentālu monētu, balto grāmatu, jaunsudrabiņu, bet tagad ar modernismu. Un katrā pie šī piedāvājuma es meklēju šo
nu, to būtiskāko esenci, ko var ielikt mazā sudrabā. Un, un tas ir tas, nu, tas paņēmiens, kā es strādāju pie monētām. Un šajā... ja izdodas to noformulēt, ja izdodas to noformulēt, tad tas ir redzams arī, nu, nolasāms ar šo sudraba gabaliņu. Un mēs jau arī šajā video stāstā redzējām, ka šajā modernismam veltītajā monētā ir nevis viens, bet vairāku mākslinieku veikums tā laika raksturojošs. Kāpēc varbūt tāds risinājums? Kāpēc tur ir četri? Jā, te jau iesāk par šo gan konkursu kārtību, gan, gan monētas padomas darbu. Mums bija plānā monēta par modernismu. 60. gadi ir... Nu, tāds jauns veids, kā mums pašiem skatīties uz savu mantojumu. Līdz šim ir licies, ka mantojums ir rozentāls, purvīts un vēl kaut kad tur agrāk. Bet pēkšņi mēs saprotam, ka arī jau pagājušā gadsimta 60. Gadi tas ir mūsu mantojums, mūsu nozīmīgs mākslas mantojums, kas ir mūsu skolotāji, skolotāji vai jau faktiski arī kolēģi vēl aizvien. Un es biju diezgan iestājusies par šo ideju, ka monē vajadzētu sākt bankai izdot šāda, šādas tematikas monētas par jauno mantojumu. Nu, notiek konkurss. Nu, konkursā, protams, es klāt neesmu un izrādās, ka nu, komisija nekas, nu, liekas, ka neviens, ka tā tēma ir pa sarežģīta un ka to nevar neviens pacelt. Un diviem autoriem man un vēl vienam piedāvāja paturpināt, bet nu, es sapratu, ka tur tāds liels cerības nebija. Bet savukārt es sajūtu to kā, nu, tā kā pienākumu, jo man likās, un tāpēc, kā Laimons teica, es tiešām ļoti daudz vēl pilnīgi citus piedāvājumus izstrādāju. Man likās, ja tagad noraksies tā ideja, ja neizdosies tā monēta, tad, tad ļoti ilgi mēs neatgriezīsimies par tēmu, par savu jauno laiku mantojumu. Un... Un tas uzstādījums jau bija tāds, nevis uz vienu autoru, nevis runāt par vienu tā laika autoru, bet par to modernisma garu, kas parādījās un uz ko mēs, kas parādījās tajā aiz, aiz mūra padomu laikā, bet visā pasaulē 60. Gadu stils ir revolucionārs. Tas ir jaunās dinamikas, jaunā laika stils, un to caur dzels smūri sajūt arī šeit mākslinieki. Un, un viņi mācīja mums tālāk, un mēs to saprotam kā pašpieņemam. Nu, par to ir monēta. Jā, un tāpēc arī mums tā ir tik svarīga, kā jūs arī stāstā teicāt, mums ir jāzina, kas mēs esam. Bet jūs arī nedaudz pieskārāties, varbūt tomēr vēl vienu jautājumu par to, ka darbs bija vairāk pie šiem meklējumiem un vairākas reizes jūs meklējāt. Kas varbūt bija tas, kas nu, būtu arī mums nezinātājiem interesanti uzzināt, kāpēc šie meklējumi bija tik daudz, tas salikums vai kurus likt? Ziniet, tas bija ļoti interesants, kad es sapratu, ka es tā kā nelikšu kādu darbu kā kopumu, bet es no vairākiem autoriem tā kā izzūmēšu detaļu un tās detaļas likšu kopā, lai to kopējo stilu, jo 60. Gadiem daudziem autoriem, tas ir gan glezniecībā mazāk, jo tur bija cenzūra lielāk tajā laikā, bet tieši arhitektūrā un dizainā, ka tas tā, laikmeta stilistika ir rokrakstā daudziem autoriem. Un tāpēc bija četri autori, Razums Kirke, Zina Ulst un, un arhitekta Marta Staņa, kad viņas tā sakombinēja, viņi viens otru papildināja, un tas radās kā tāds, nu kā viena laika elpa. Un, un cik interesanti, ka ļoti daudziem cilvēkiem un draugiem un, un, un kolēģiem, kam es rādīju, tas bija būtiski man, vai viņi atpazīt. Jo mēs jau tā kā mūksātram priekšstats, ja? Vai atpazīst vienkārši, jā, tie ir 60. Kas bija tas, kas bija jāatbild šajā monētā? Un vai atpazina? Jā. Jā, protams, tieši tā, jo, jo manuprāt, arī tas salikums ir ļoti, ļoti simbolisks modernismam, ja mēs drīkstam apvienot šos divus vārdus. Paldies jums, Sandra, par, par šīm atbildēm un, un paliekat lūdzu mūsu vidū, jo mēs turpināsim pēc brīža arī plašāku diskusiju ar visiem klātesošajiem māksliniekiem. Bet, lūk, runājot tik daudz par to, kādā veidā monētas
veidojās, kādā veidā uz šīm monētām īstenotās idejas realizēt. Protams, mēs, nākamais jautājums būtu par to, kā tad tas praktiski tiek izdarīts. Un šeit jautājumu tālāk es gribētu nākamo uzdot Laimonim Šenbergam, runājot tieši par Latvijas Bankas sadarbību ar Kaltuvēm. Un ir zināms, ka Latvijai sadarbība ir bijusi ar visām lielākajām un arī labākajām Eiropas Kaltuvēm. Tāpēc jautājums Laimoni jums par to, kas ir tas noteicošais lēmums, kurā brīdī, kuru monētu, kura kaltuve nokals? Jā, nu tas jau tā ir. Mēs jau mākslinieki varētu tiksim, izdomāt daudz ko un dažne dažādi, bet nu jebkurā gadījumā jārēķinās ar gala rezultātu. Un gala rezultāts ir šī nokaltā monēta. Tātad mums tomēr jāzina tās iespējas, tehnoloģiskās, kādas kaltuvēm ir, un tad mēs vieglāk varam, teiksim, tādus reālus projektus taisīt. Kaut gan jau uzsākot savu darbu, mēs no tā neko nezinājām, neviens jau nebija strādājis 90. Gadu sākumā ar šādām lietām, protams, un varbūt, ka tas bija arī mūsu pluss. Un tādēļ mēs varbūt gājām ar tādiem priešlikumiem no sākuma, kas kaltuvēm likās, ka tas nemaz nav varbūt monētas, ja? Ka tās ir mēdeļas vai kas cits, vai arī tādi tehnoloģiski paņēmieni, ko viņi nav nemaz mēģinājuši, tāpat, ka es daudzreiz minējis šos te vairāk pakāpju matējumus uz monētas, kuras tajā laikā vispār neveidoja. Un tagad jau tā ir parasta lieta. Tā kā šī sadarbība ar kaltuvēm ir ļoti būtiska un arī zināt tās iespējas. Nu, un, protams, kad mēs nevaram izvēlēties kaltuvi noteikti, ka šo monētu mēs gribētu kalt tajā kaltuvē. Ir tomēr pastāv tāpat kā visur, pastāv šie kaltuvi konkursi, bet par cik mums ir sadarbība jau sen ar ļoti daudzām kaltuvēm, nu tad mēs zinām, ko kura var labāk izpildīt. Kaut gan nu, arī visas kaltuves tām, ko mēs esam sadarbojušies, ir augstas klases kaltuves, bet tomēr tad, kad tiek izsludināti šie nu, startautiski atklātie konkursi, mēs tomēr atsevišķas kaltuves aicinām piedalīties šajos konkursos, nu un lielākoties tad arī viņas piedalās. Nu un mēs jau esam pazīstami ar savām prasībām un esam arī, nu esam tomēr saprasti arī, ja? Un kaut arī nevienu reizi mēs esam arī varbūt paraugs noraidījuši pirmos, un mēs esam lūguši kaut ko pielabot, kaut ko pārveidot, un arī paši esam mācījušies, paši esam kādreiz pārveidojuši, piemēram, plastiskos veidojumus, kad mēs redzam rezultātā, kāds tas paraukalums nonācis ir, jau iznācis ir, un tas vienmēr ir, ka kaltu iesniedz paraugu, kurš jāapstiprina, un tad tikai var tālāk, kad banka dot, var teikt, zaļo gaismu, no tad kaltuve arī nokaļ tirāžu. Tā kā kaltuves mūs zin, un tad lielākoties arī tās, ko mēs aicinām, arī šajos konkursos piesakās. Protams, kad tā ir brīva lieta un var pieteikties arī, un kā vienotu reizi bijis, arī kādi citi, nu, un tad jāizvērtē vienmēr nosacījumi konkursa, kādiem, teiksim, specifikācija, kādas jāievēro, nu, un ja piesakās arī kāda kaltoja, kas nav mums neko kalusi, un viņi tos paraugus parāda, teiksim, ka viņi atbilst tam, ko mēs gribam konkrētajā gadījumā, nu, tad atliek tikai tiešām tas, kas parasti ir, kas ir tas lētākais variants. Jā, un jūs 30 gadus esat bijis klāt visam šim procesam un esat iepazinis to pilnībā noteikti. Vai jūs varētu teikt, ka būtiski ir mainījies šīs tehnoloģiskās iespējas, vai tomēr kaltuvju darbs ir samērā konservatīvs un mainās tikai varbūt šī materiālu izvēle? Nu, arī tehnoloģiski šajos tiešām 30 gados, man šķiet, ka es daudz straujāk mainījušās šis tehnoloģijas kalšanas, kā varbūt iepriekšējos 50 vai vairāk gados. Jo tad, kad mēs sākām, tas ir 30 gadus atpakaļ, tad arī tīri tas ģipša formas pārnešanas uz tādām kalšanas formām bija tīri mehāniskais darbs.
un kas prasīja krietni, krietni ilgāku laiku, kaut arī viņš bija ļoti precīzs un kvalitatīvs, nu jau kādus gadus 10-15 tiek izmantotas lāzera tehnoloģijas, kas tad pārnes no šīs te formas lielās uz mazām formām, un tā tīri tehniski, tas, protams, ir daudz racionālāk un kautuvēm izdevīgāk, bet arī dažādi kautuvēm ir dažādas citas novitātes, un ir, piemēram, kautuves, kas ir apgūšas kādu specifisku lietu, un ja tāda specifiska lieta ir apgūta, kā, piemēram, Austrijas kautuve, kas Eiropā vienīgā kā Niobija, nu tad arī tāda iespēja, ja mēs gribam kaut ko nokaut saistībā ar šo Niobiju, tad nu tur vairs konkursu nav, un tad šī kautuve vienīgā, kas tādu pasūtījumu spēja izpildīt. Tā kā laika gaitā, protams, ir mainījies, es jau minēju tos pašus, teiksim, dažādi pakāpju matējumus, kur tehnoloģija attīstījusies, ka daudz smalkāk var nokaut. Mums ir arī nokautas tādas monētas, kā Mārcim, pašam Kalniņam, bija ideja par šo zemi, un tur pirmoreiz vispār, man liekas, monēta kaušanas vēsturē ir izmantots tāds materiāls kā perlokors. Tas ir caurspīdīgs materiāls, ko līdz šim, nu, es laikam droši varu teikt, neviens nebija izmantojis, bet, nu, pēc, jāsaka, pāris gadu meklējumiem mums tomēr atradās kaltuve, kur ar mieru šādu darbu izpildīt. Un jāsaka, ka nevienmēr tā ir, bet kaltuvēm jau arī ir, protams, zināmā mērā savs prestižs, ja viņi ir izpildījuši kādu unikālāku darbu, un ja šī monēta arī saņem kādu starptautisku atzinību, protams, tur nāk līdz arī kaltuves vārds. Tādā ziņā arī nu, kaltuves varētu būt interesētas taisīt tādus interesantākus darbus. Tā kā laika gaitā tiešām tehnoloģijas ir mainījušās, arī kaltuvi iespējas ir mainījušās. Bet nu, tad ir tas jāsabalansē ar teiksim, tām iespējām, kādas ir, teiksim, mums, un nu, arī to, kāda situācija kaltuvēs, jo es teikšu tā atklāt arī, kad pēdējos gados viena otra kaltuve vairs nav tik ieinteresēta, teiksim, tādus eksperimentālus darbus veidot. Nu, tad taisot projektus, zināmā mērā to jārēķinās, bet tas nenozīmē, kad mums vajadzētu atmest kādas oriģinālās idejas un ar tām nākt dot kautuvēm priekšlikumus un vaicāt, vai to var izdarīt, vai to nevar izdarīt. Paldies par šo atbildi un paldies par atbildi un dalību līdz šim visiem dalībniekiem diskusijā. Šeit mēs varētu teikt, varētu likt tādu punktu pirmai mūsu sarunas daļai, jo tālāk apskatīsim vairākus jautājumus, uz kuru katrs no dalībniekiem var sniegt savu pieredzi un savu arī ieskatu. Un pirms mēs arī turpinām un runājam tālāk par šiem jautājumiem, gribētos teikt, ka jā, mēs pieskārāmies gan šīm gan šai tematikai, gan šīm idejām, un pieskārāmies ļoti daudz tam, kādā veidā katrs monētas grafiskā dizaina autors ir strādājis pie savām idejām, bet līdztekus tam ir arī cilvēku grupa un arī citi profesionāļi un arī mākslinieki, kuri pieliek savu roku, lai šī monēta veidotos, un tie, protams, arī ir plastiskā modeļa autori. Tāpēc varbūt ieskicējumam sākumā vai Laimonis vai Edgars jūs varat sniegt tādu redzējumu par to, cik liels tiešām ir šis komandas darbs grafiskā dizaina autoram un šī plastiskā modeļa autoram un kurus cilvēkus mēs visbiežāk šeit un kur cilvēku vārdus visbiežāk varam sastapt. Edgar, varbūt? Es došu vārdu īstenībā Laimonim, jo viņam ir 30 gadu pieredze ar šo un man daudz mazāk ir, tā kā es varbūt papildināšu pēc tam viņu. Jā, labi, Laimon, lūdzu, turpiniet. Jā, nu, protams, kad bez plastiskā veidojuma, jeb gipša modeļa veidošanas, nu, nav iespējams iztikt, un jāsaka, ka tas ir gandrīz visām monētām, izņemot varbūt dažas, kur tagad šodienas tehnoloģijas atļauj arī kaltuvēs veikt, un tādas mums ir kādas 3-4 monētas, kur nav bijis vajadzīgs šis plastiskais veidojums, bet es domāju, ka
nekad kāda tehnoloģija neaizstās, teiksim, laba mākslinieka roku darbu, laba plastiķa, laba tēlnieka veidoto formu. Un vairāk vai mazāk šādi plastiskie veidojumi tomēr monētām būs jātaisa, ja mēs gribam uzturēt tādu augstu māksliniecisko kvalitāti. Jo viens jau, kas ir, var jau šo grafisko dizainu iztaisīt ļoti labi, bet ja to nepārvērš interesantā kvalitatīvā formā, nu, tad tas rezultāts arī nokaltai monētai nebūs tāds, kā varbūt sākumā tas autors ir vēlējies. Nu, un tad, protams, ir šī sadarbība. Tad, kad ir pabeigts darbs pie grafiskā dizaina izstrādes, tad tiek aicināts tēlnieks, un nav mums tādu daudz tēlnieku, kas regulāri veido šīs formas, jo tur ir ļoti specifisks lietas. Mēs pat esam aicinājuši tēlniekus uz konkursiem, piedalīties, pamēģināt. Nu, nav liels mums skaits šo tēlnieku. Ir gan arī atsevišķi gadījumi, ka mums ir tēlnieki, kuri paši ir vinnējuši konkursus, tā kā jau mums Bikšaikars ir pats veidojis monētas, mums ir Olga Šilo strādājusi, kas, mums ir arī Andris Vārpa, kas savu projektu pats ir realizējis. Tā kā, bet lielākā gadījumā, protams, es nevarēju, nerunāju te pa Ivarēju klātesošo, tā kā lielākajā gadījumā mums darbus veic divi tēlnieki, tā ir Ligita Franskeviča un Jānis Stropulis. Nu un tad, nu kopā ar grafiskā dizaina veidotāji, tad notiek arī šis darbs. Kamēr tad šis ģipša modelis ir izveidots, vispirms tas tiek veidots plastilīnā, un tā ir tāda kolektīva laba sadarbība. Jā, paldies. Varbūt es varētu dot vārdu kādam no māksliniekiem, kuriem ir kāds savs pieredzes stāsts par šo sadarbību. Un kā arī Laimons pieminēja, un es arī minēju, ka Ivars Drūle, pats tēlnieks, arī pats ir strādājis pie šī, un tas var tā būt cita pieredze, un savukārt citiem māksliniekiem atkal ir sava sadarbība bijusi. Tā kā ik viens no jums var dalīties pieredzē par to, kā notikusi gan šī sadarbība, gan Ivara gadījumā pie vairākiem darbiem arī paša darba. Abos gadījumos. Lūdzu, kurš vēlētos izteikties? Nu jā, varbūt es sākšu, ja reiz mans vārds tika pieminēts, un jā, man ir tas laimīgais gadījums, ka es pats esmu gan grafiskā dizaina autors, gan plastiskā veidojuma autors. Tas nozīmē to, ka man nav jārēķinās, teiksim, kā veidotājiem ar grafiskā dizaina autora, teiksim, vēlmēm vai atšķirīgo redzējumu vai citām niansēm. Es it kā pats turpinu savu projektu. No sākuma es viņu uzzīmēju, tad es plastiski veidoju, un tad tālāk tas tiek nodots kaltuvei. Bet es zinu, ka ir savādāk, ja ir autors, teiksim, gan tikai kā grafiskā dizaina autors, un tad ir vai nu Franskevičai, Ligitai vai Jānim Stupilam jāveido, tad viņiem ir jāstrādā tandēmā. Tas ir kopdarbs, un tas ir savādāk. Bet par sevi es vēl varu pastāstīt, ka jareiz nu, man tā pirmā daļa, kuru grafiskais dizainers un plastiskais veidotājs savienojas vienā veselumā ļoti veiksmīgi, tad darbs ar kaltu izrādījās diezgan sarežģīts, jo tur atkal strādā pavisam citi cilvēki, un nu, tur nu gan es neko nevaru ietekmēt nekādā veidā, un sakarā to, ka mums Ventastegas projekts bija, kā jau mēs runājām, ar luminiscentā apdruka uz plastiskā veidojuma, tad tas bija ļoti, ļoti smalks darbs, un kaltuvi to diezgan bija problēmas to izdarīt, jo viņiem uzdruku staigāja pa labu, pa kreisi, nevarēja īsti trāpīt un nobīdījās no pirkstiem un līd ārā no maliņām, un mēs diezgan dabojām nocīnīties ar to. Un iespējams arī, ka kaltuvi ietekmēja pirmais pandēmijas vilnis, jo es saprotu, ka viņiem arī daļa darbinieku dabūja iet attālinātajā darbā, un bija, jā, es domāju, ka mēs visi saskārāmies ar dažām problēmām, un tad tā nu gan bija cīņa, ko man šķiet, es labprāt otro reizi vairāk nepiedzīvotu, jā, tāpēc es ceru, ka man būtu iespēja kādreiz dzīvē vēl būt arī ne tikai dizaineram, ne tikai tēlniekam, bet arī vēl kaltos darbiniekam, bet es domāju, ka realitātē tā diez vai notiks. Jā, labi, paldies. Sandra, jums arī pieredze pie vairāku monētu veidošanas. Kāda jums ir šī sadarbība bijusi?
Jā, man ir vairākas monētas, un baltajā grāmatā nebija veidojuma. Tas uzreiz bija tā digitāli. Tā kā līdz ar to tur es nekādīgi aizsūtīju vajadzīgo zīmējumus. Un es varu teikt, pie abām monētām es strādāju ar Jānu Strupuli, bet tā tiešām ir sadarbība. Jo viena lieta ir, ko tu esi uzzīmējis, un tad veidojumā, tā kā varbūt no mana viedokļa, tā kā kaut kas pazūd vai kaut kas ir par daudz, savukārt tēlnieks saka, bet tev taču tā ir uzzīmēts, ja? Un tad ir jāatrod tas rezultāts, un pie šīs modernisma monētas, domāju, sadarbība bija īpaši veiksmīga, jo tas gan arī tēlniekam bija tā kā iegūla rokā, un es bijām apmierināti. Jā, labi, paldies arī par šo komentāru. Varbūt arī Mārcis Kalniņš vēlas teikt par savu pieredzi, ja jau arī Laimons Šenbergs pieminēja. Nu, mans gadījums varbūt tādā ziņā īpaši, ka neatrodos Latvijā, un tad mums tā izstādes process bija mazliet tā, kā jau tagad tā ir norma, ar e-pastiem un telefonu komentāriem apmainoties, un tad beigās arī uz vietas tiekoties ar visu komisiju un monētai Liepas lapai arī ar plastiskā veidojuma mākslinieci, ar kur vairāk tad arī Laimons man tā tikās. Labi, jā, paldies. Un kā es arī saprotu, un lūdzu noprecizējiet arī klausītājiem un arī mūsu skatītājiem, savukārt ir arī cita šī brīža tehnoloģija, kur ir izmantota arī pie vairākām monētām, kuras ir Latvijas Bankas kolekcijas monētās, proti 3D tehnoloģija, un ar šajā tehnoloģijā ir veidota arī Artūra Analta monēta, medus monēta, un mums šajā brīdī ir iespēja nedaudz ieskatīties, kā šī monēta ir tapusi pa tādiem maziem posmiņiem, līdz tā ir bijusi nokalta un arī redzama tajā formātā, kādā mēs viņu esam visi jau iepazinuši. Tā kā lūdzu, paskatīsimies arī šādu pieredzes stāstu. Jā, lūk, šāds arī pieredzes stāsts, kurā mums bija ļauts ieskatīties, bet vēl Beāte, es saprotu, ka arī jūsu monētas tapšanā ir pielietots cits veids, nekā mēs tikko runājām par šo ģipša formu, un arī jūsu sadarbība ar atbalstošu kādu citu profesionāli ir bijusi savādāk. Jā, tā ir taisnība. Mana monēta arī izpalika bez ģipša formas, jo viņa, teiksim tā, kā radās digitāli, tā arī tika tālāk līdz pat pašam droši vien kalšanas procesam arī veidota. Tā ir arī ļoti ģeometriska, tāpēc arī īstenībā vieglāk izveidojam digitāli. Un principā tas process man, diemžēl, dēļ pandēmijas izpalīga droši vien ļoti svarīga posma, kas bija tieši atsprat aci ar kaltuves pārstāvjiem uz vietas esot. Bet tas
ir tāda liela savstarpēja uzticēšanās starp kādu no kaltuves darbiniekiem, kas ir atbildīgs par šo procesu, jo no mūsu puses tiek viņiem iesniegts avers revers ar ļoti skaidriem komentāriem, kas ir kas. Ar skaidriem iepriekš, protams, ir vienošanās par kuriem augstumiem un detaļām, lai viņi izprot, kas īsti no viņiem ir prasīts. Un tālāk jau viņi savā galā izveido, viņi tas ir šajā gadījumā Polijas kaltuves pārstāvji, izveido šo te 3D failu un sūta pretī savukārt bankai uz revīziju apskatīties. Vai tas ir tas, ko mēs vēlamies, vai viņi ir sapratuši pareizi. Un pēc tam jau tas mans nākošais solis, ko es redzēju, bija jau pirmie paraugi, kas atnāca ļoti precīzi izveidoti. Būtībā vienīgās tādas detaļas, kas mums bija jāmaina, tie bija pārklājumi toņi, varbūt kaut kādas nobīdes pašiem tām apdruks, jo viens no sešskaldņiem ir, stūriem ir apdrukāts. Un tad ir pārklājumi, un ja nemaldos, divi matējiem beigās mums palika kā tāda vienošanās. Kas bija ļoti jauki, cik es sapratu, kas nav ļoti tipiski, ka šī te mazā monētas tāda josta, kas ir apkārt, bet tā daļa, kas ir redzama aversam, reversam, tika uzpulēta. Parasti šis ir tas mazais elements, kas paliek matējumā tā vai tā. Man tas bija ļoti svarīgi, jo tādā veidā viņi varēja maksimāli saplūst ar burtiem, bet pilnībā sapludināt to nav iespējams dēļ šī te plasmasas aizsarga iepakojuma, jo ja monētai visas citas daļas ir augstākas par šo te apmali, tad viņi attiecīgi, viņi gan, es pieļauju, ja tā mums būtu tāpat arī tās monētas mums mākā ar augstākām apmalēm. Viņi vienkārši skartos nepareizajās zonās pret šo aizsargto iepakojumu. Tikai tādas daudz detaļas, kuras vienkārši procesā tiek uzzināts. Bet jā, manā gadījumā mēs iztikām bez ģipša formas. Labi, paldies. Un tagad visiem dalībniekiem gribu teikt, un arī mūsu skatītājiem, ka mums līdz diskusijas noslēgumam nav palicis vairāk laika, bet tomēr ir divi jautājumi, kas ir ārkārtīgi svarīgi, uz kuriem mēs noteikti gribētu sadzirdēt arī atbildes un uzzināt to. Protams, viens no tiem ir to, ko jau es arī nedaudz teicu pašā sākumā, ka šodien mēs varētu zināt, kādai tematikai būtu veltītas monētas šogad. Un varbūt šeit var dot mums ieskatu Edgars Zvirgzdiņš. Edgar, lūdzu. Jā, sveiki. Tā tad jā, šogad tās 2021. gada monētas, mums jau ir 1-2 eiro piemiņas monēta iznākos, kas ir Latvija de jure 100. Un no kolekcijas monētām iznāks zelta monēta atslēdziņa. Autors ir Laimons Šenbergs. Tad ir precība tēmai veltīta monēta, kas arī iznāks. Tad ir veiksmes tēmai veltīta monēta un izziņas impulsam veltīta monēta. Un vēl mums ir padomā viens neliels pārsteigums un cerams, ka mums to sanāks realizēt, jo ja tā, tad mums būs vesels 5 monētas šogad. Un pārsteigums, kā es saprotu, ir šobrīd tas lielākais noslēpums, kuru pagaidām mēs neuzzināsim. Nē, vēl neuzzināsim. Jā, labi. Un tagad es varbūt aicinātu tiešām diskusijas noslēgumā katru no diskusijas dalībniekiem dalīties tādā jautājumā ar nedaudz varbūt arī tādu filozofiski vai varbūt arī tieši gluži otrādi praktisku un racionālu apsvērumu par dizaina kolekciju monētu nākotni. Ko mēs varam domāt, kādā veidā tā varētu nākotnē attīstīties vai cik tas ir svarīgi jūsuprāt gan sabiedrībai, gan valsts? Kopumā, ka ir nodrošinātas un veidotas šīs kolekcija monētas, kurām ir, kā mēs arī dzirdējām, unikāls dizains, unikāls darbs, unikāls sadarbība, katrs ir unikāls mākslas darbs, kurš top un kurš nonāk arī sabiedrības vērtēšanai, plus tas arī ir, protams, šis vērtību nesošais stāsts, kas ir vajadzīgs arī visai valstī kopumā. Kurš varbūt būtu gatavs pirmais sākt? Laimon, varbūt jūs? Jā. Nu ko, manuprāt, kad nav bijusi līdz šim nekur tāda diskusija, vai šīs monētas tuvākajā laikā būs kalsim vai nekalsim, jo šādas monētas jau nav maksāšanas līdzeklis. Kaut gan formāli katrā valstī, kas viņas nokaļ, tur ir nomināls
un viņus skaitās arī maksāšanas līdzeklis, bet nu, neviens jau ar šiem 5 eiro neies uz veikalu, ja šī monēta maksā 50 vai vēl krietni vairāk eiro. Tā kā par cik tas nav maksāšanas līdzeklis, tad vienalga kādi būs arī turpmāk nākotnē, tuvākā vai tālākā šie maksāšanas līdzekļi, šīs monētas uz tādu kategoriju neattieksies. Man liekas, ka te ir tas būtiskākais, ka šie ir mākslas darbi, kas ir cēlmetālā, pats pa sevi, tie ir pamatā, jo tie ir darbmetāli visi. Un tur ir tātad arī šīs te visas vērtības, par kurām mēs runājam, par katru zemi, par katru valsti, ja, kas katram ir būtisks, kas katram ir svarīgs. Un es domāju, ka kas to var paredzēt, cik ilgi, bet to es nekādi nevajadu saistīt, teiksim, ar dažādām, teiksim, tīri praktiskām vajadzībām. Tie paliks noteikti kā tādi mākslas darbi, manuprāt, ļoti ilgu laiku, kas vēstīs par to, kādi mēs esam bijuši, ko mēs esam darījuši, un kas to zina, varbūt pēc 1000 gadiem arheologi kaut kur uzraks kaut ko interesantu, ja, kas vēstīs par to dzīvi, kāda mums ir bijusi. Nu jā, un ko mēs esam pieminējuši. Jā, un ko mēs esam pieminējuši. Sandra, kā jūs uzskatāt? Es domāju, ka tā monēta ir tāda zinām laika kapsula, ko var paņemt saujā. Tajā nozīmē, ka tas monētā stāstītas tiek par kaut ko šim brīdim nozīmīgi, nu, kas šā brīdī cilvēkiem ir nozīmīgi, to attēlo kāds šobrīd aktīvi strādājošs mākslinieks un savukārt kalkuvēs ar laiku parādās tie tehnoloģiskās iespējas, nu, ko var izdarīt. Tā ka tur ir tā kā pagātnes šis brīdis un arī tehnoloģiskā varēšana. Un tas jau ir stāsts 3.1, ko tiešām paņem saujā un saglabā. Man tas liekas skaļs? Jā, paldies. Edgar? Es tieši pēc šīta jautājuma uzdošanas tagad aizdomājos, kā pēc 1000 gadiem nākotnes cilvēki būs atrakuši mārču monētu un domās, cilvēki pirms 1000 gadiem apmainījās ar sudraba liepas lapām. Vai tas nebūtu jauks joks, ko mēs pret viņiem izspēlētu? Labi, paldies, Mārci, ko jūs atbildēsiet Edgara teiktajam? Mārci, man nav skaidrs. Jā, tagad viss kārtībā. Nu, man šķiet, jā, monētas ir svarīgas, un tas ir arī kaut kas tāds, kas palīdz arī pacelt gaismā kādu nozīmīgu tēmu, gan nacionāli, gan arī varbūt lielākā mērogā. Arī no tādas vienas skatīties vienkārši, ka cilvēkiem ir interesē šīs monētas, cilvēki pērk, ļoti daudz kolekcionē. Tas, manuprāt, ir ļoti labi. Jā, paldies. Ivar, kādas ir jūsu domas? Jā, es šeit monētu kontekstu aizdomājos tieši par digitālo laikmetu, kurā mēs visi ieejam, jau esam diezgan dziļi iekšā, kur ļoti daudz kas ir digitāls, un arī mēs maksājam arī ļoti daudz ar kartēm. Bet vienlaikus es arī redzu, ka tāpatās cilvēki par grāmatas un fiziskās grāmatas, tās nepazūd. Un es arī skatos, piemēram, uz skaņu ierakstiem. Protams, mēs klausamies skaņu telefonā, bet tāpatās, kā mēs zinām, vinilo plašu ražošana ir augšā gaisā, un cilvēki klausās vinilo plates, un tas nekur nepazudīs un iet lielākā popularitātē. Tāpēc arī es skatos uz šīm monētām kā uz tādu arī līdzīgu priekšmetu, kas nepazudīs, to cilvēki dāvinās viens otram, gan Ziemassvētkos, gan, teiksim, uz pilngadību, gan uz kāzām, uz dažādām svinībām, un tas vienmēr būs aktuāli, tas vienmēr būs svarīgi, un tas, kas man vēl interesē, ir tieši, kur ir tādas kā robežas, kas jau ir monēta, kas vairs nav monēta, ko ir iespējams pateikt, cik tālu, teiksim, šis dizains var aizsniegties, cik iespējams
teiksim tā, kur jau ir monēta un kur vairāk nomonēta, piemēram, jau ir skulptūra. Un es domāju, un tas ir ļoti interesanti, un tāpēc es šeit esmu, jā, ļoti priecīgs būt šajā kompānijā. Jā, paldies. Un Beāte, vēl jūsu domas? Es drusku piekritīšu pārējo minētajam. Un manuprāt, tā stiprākā lieta tieši Latvijas Bankai ir tā, ka viņi izvēlējušies nevis strādāt ar iekšēju kaut kādu vienu konkrētu vai komandu ar radošajiem, bet ka ir šis milzīgais īstenībā apjoms ar cilvēkiem, kas paši jau mēs visi veidojam vēsturi, kas ir saistīta ar Latviju. Un līdz ar to tur ir tiešām dubulti, trīskārši, četrkārši mēs liekam to ziņu tai vienā priekšmetā katrs. Gan ar savu vārdu, gan ar to, ko mēs darām, kā mēs iznesam sevi tālāk, gan ar to tēmu, kas ir jāieliek šai monētai. Tikai tas, man liekas, ir tāds ļoti unikāls. Un es, jā, viņi droši vien arī gan kā investīciju, gan kā tādu kultūras turpinājumu un tādu apkopojumu visam. Jā, paldies par šīm domām un, protams, jāpiemina arī tas, ka Latvijas bankas monētas ir saņēmušas ļoti augstu pasaules atzinību un tajos konkursos un gandrīz katrā konkursā, kurā Latvijas banka arī ir piedalīsies ar savām monētām, starptautisks apbalvojums arī tiek saņemts un arī šo dažādo aprakstu un arī to, kuras monētas ir šos apbalvojumus saņēmušas, protams, arī varat uzzināt arī Latvijas bankas mājaslapā, bet noslēdzot pavisam šo diskusiju, es tomēr gribētu dot varbūt nelielu vārdu, vēl īsu vārdu, īsu komentāru vēl Laimonim Šenbergam. Jūs tikko, Laimoni, dzirdējāt visu iesaistīto diskusijas dalībnieku viedokļus, dzirdējāt viņu pārliecības, dzirdējāt viņu redzējumu par kolekcijas monētu nākotni. Jūs 30 gadus pie tā esat strādājis. Manuprāt, šīs atbildes ir ļoti cerīgas. Kā jūs vērtējat? Nu, es jau to tieši gribēju teikt, ka te jau bija liels optimisms. Kā nevienam nešķita, ka tas nav būtiski, ka tas nav svarīgi, ka tas nav interesanti. Un galvenais, ka tam ir tomēr būtiska nozīme. Ja? Mēs atstājam šodienas liecību. Tā kā es domāju, ka mūsu tiešām autora loks ir plašs un arī klātesošie noteikti vēl radīs kādas monētas. Tā kā man ir prieks, ka māksliniekiem tiešām ir interese, un visus šajos gados mums spēkšu ir vairāk kā 50 māksliniekiem ir nokautas monētas. Tā kā gan jau vēl laika pievienosies vēl kādu 50. Un tik plašs loks, nu, to es varu droši teikt, nekur, nevienā citā valstī nestrādā ar monētām. Tā kā paldies visiem kolēģiem, ar ko kopā mēs esam strādājuši. Paldies jums, Laimoni, arī par šo vērtējumu un arī paldies par šo atbildi. Paldies visiem diskusijas dalībniekiem par šīs dienas dalību, par dalīšanos savā pieredzē, par pieredzes stāstiem un paldies arī par jūsu paveikto monētu dizainā un arī šajās vērtībās, kuras ir paliekošas. Un paldies arī visiem, kuri sekoja mūsu diskusijai un es ļoti ceru, ka tiešām arī šī diskusija pavēra mums plašāku skatu un radīja vēl lielāku interesi par to, kādā veidā mēs arī veidojam kopīgi šīs kopīgās vērtības ne tikai mūsu paudzē, bet kopā sabiedrībai kopumā un ar šo mantojumu, kas būs nākamajām paudzēm. Tāpēc vēlreiz vienkārši atgādināšu visiem, ka šodien mūsu diskusijā piedalījās Latvijas Bankas monētu dizaina komisijas vadītājs no 1993. gada, tagad komisijas loceklis mākslinieks Laimons Šenbergs, grafikas dizainers un monētu dizaina komisijas priekšādātāja vietnieks Edgars Zvirgzdiņš, tāpat arī mākslinieki, mākslinieks Sandra Krastiņa, dizaineri Beāte Šņuka, tēlnieks Ivars Drūle un arī Mārcis Kalniņš, arhitekts, kurš šobrīd arī mums šajā reizē pievienojās attālināti, vēl attālinātāk nekā visi pārējie. Paldies jums vēlreiz visiem par uzmanību, paldies par dalīšanos, paldies par sekošanu un uz tikšanos!